Es nevaru cilvēku vērtēt, kā viņa tagad pēc pazemināšanas pildīja savus amata pienākumus. Un es varu pateikt, ka jā, pēc lēmuma par pazemināšanas, pirms viņai bija noradīta darba vieta un tā tālāk, viņa saslimā. Jā. Pirms disciplināra sots stājās spēkās, jo tur bija nedēļa laikam, lai sakārtot darba vietu, un tad viņa saslimā. Un līdz šim brīdim viņa slimā. Tas iemesls, nu, protams, ir gan jāprasa viņai, darba nespējas lāpa viņa ir, kas attiecas uz pārēju vai pamatoti, nepamatoti, nu gan ir jautājums tad pašam ārstam un tai, nu, cīksim, tā komisijai vai institūcijai, kas uzrauga ārsta darbu. Bet es kā darba devējs saņemu darba lāpu, līdz šim brīdim viņa slimā.